Kartona mēbeļu ražotāja Sijā Ekokart krēslu, žurnālgaldu un šūpuļu krēslu izgatavošanai netiek izcirsti meži, bet gluži otrādi. Mēbeles var pārstrādāt arī otrais. Galvenais, kas ir vajadzīgs, lai radītu šādas mēbeles, ir gofrēts kartons, labs papīra nazis un milzu pacietība. Šīs mēbeles tiek ražotas no 7 mm bieza gofrētā kartona. Tas nozīmē, ka šis kartons sastāv no 5 papīra slāņiem, un vidusdaļa ir, teiksim, gofrēta, viļņveida līnija. Mēs pēc šablona izgriežam loksnes no šī kartona un līmējam vienu pie otras klāt. Rezultātā mums ir nevis cilvēks sēž uz kartona virsmas, bet uz kartona sānu maliņas. Un salīmējot ļoti daudz šādas maliņas kopā, mēs iegūstam ļoti, ļoti izturīgu materiālu, ļoti izturīgu krēslu. Sijā Ekokart sāka attīstīt biznesa ideju šī gada janvārī, pat laban jau ir uzsākta mēbeļu ražošana, savukārt pirmos krēslus un galdiņus uzņēmums sāks pārdot tuvākā mēneša laikā, kad būs izveidots interneta veikals. Tajā Sijā Ekokart plāno piedāvāt žurnālu galdiņus, soliņus un šūpuļu krēslus. Vai viņas būs pietiekoši izturīgas? Paņemsim šis krēsls, teiksim, savus 200-300 kg droši var izturēt, un tāpat tās būs arī ar žurnālgaldiem. Viņi nebūs tikai, kur nolikt šķīvīt ar apelsīniem, viņiem ballīties varēs arī droši dejot. Otrs visizplatītākais stereotips ir par mēbeļu ūdens izturību. Gofrēto mēbeļu lielākais pluss ir tas, ka gadījumā jau uz tām nejauši tiek izlietas ūdens, tad šķidrums pa gofrēto virsmu gluži kā par enītēm notik nost. Savukārt tiem, kas mēbeles plāno izvietot zem klājas debesis, nākotnē par atsevišķu samaksu būs iespējams pasūtīt mitruma izturīgu pārklājumu. Šim gofram ļoti laba īpašība ir tas, ka ja ūdens uzlīst šīs mēbeles, tad ūdens pa šīm renītēm iztek cauri, un respektīvi jāļauj tikai mēbelē nožūt, un viņa atkal ir pilnībā lietojama. Mēbeles maksimālo kalpošanas ilgumu vēl nav izdevies pārbaudīt, taču pavisam droši var teikt, ka tās kalpos vismaz 2 gadus. Tā kā Latvijā uzņēmuma īpašniece neparedz lielu pieprasījumu pēc kartona mēbelēm, tad Ekokart plāno tās eksportēt. Mēs to plānojam darīt caur sadarbības partneriem, caur veikalu tīkliem, kas jau darbojās, teiksim, ārvalstīs. Viens, protams, ir tas, ka mūsu mājaslapa būs starptautiska un jebkuram interesantam pieejama, gan angļu, gan franču, iespējams arī somu valodā, bet otrs ir tas, ka mēs meklēsim kontaktus tā pašā Vācijā, Somijā, Zviedrijā. Šobrīd Latvijā kartona mēbeles ražo arī Sijā Cardboarders ar zīmolu Foldlife un Sijā Monreina. Ekokart atšķiras no citiem nozares spēlētājiem ar to, ka šīs mēbeles ir statiskas, nevis salokāmas kā uzņēmuma konkurentiem. Par mazo un vidējo uzņēmumu konkursā atspēriens iegūto naudas balvu Sijā Ekokart iegādāsies kartona griešanai nepieciešamos nažus un izveidos interneta veikalu.